Nacionālajie bruņotie spēki ir sākuši sniegt atbalstu valsts nekustamiem īpašumiem un valsts robežsardzēju žoga izbūvē atsevišķos Latvijas-Krievijas sauszemes robežu posmos, lai atturētu nelegālo migrantu mēģinājumus nelikumīgi šķērsot robežu. Līdz šī gada rudenim ar Nacionālo bruņoto spēku palīdzību tiks izbūvēts žogs aptuveni 20 km garumā. Plānots, ka žoga izbūvē piedalīsies aptuveni 80 karavīru un zemessargi, un turpmākajās minūtēs mums uz interviju pievienojas Nacionālo bruņoto spēku, sauszemes spēku mehanizētās kainieku brigādes komandieris Oskars Kudlis. Labrīt! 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 Drošība, protams, aktuāls temats šobrīd visos laikos faktiski un drošības stiprināšanā. Aktuāls temats ir Valsts aizsardzības dienests, un šodien atzīmē arī Valsts aizsardzības dienesta pirmo gada dienu arī pasākums notiks, kurā teiksiet uzrunu. Kā jūs teikt par Valsts aizsardzības dienestu, runājot arī par to pirmo iesaukumu, jo pirmie divi jau ir bijuši, nu kādus secinājumus pat labāk var izdarīt par to? Jā, labrīt, un Valsts aizsardzības dienests var teikt jau 31. Maijā noslēgt savu dienestu mehanizētā kainieku brigādē. Uzsāku dienestu 1. Jūlijā. Šis nepilns gads būs paritējis ļoti strauji dinamiku intensīvām mācībām. Valsts aizsardzības dienests, var teikt, ienāca mehanizētā profesionālā vienībā kā jauns projekts, jauns izaicinājums. Un jāsaka, mēs ļoti gatavojamies Valsts aizsardzības dienesta apmācībai. Un šī gada griezumā ir panākts tas, kad Valsts aizsardzības dienesta karavīri ir apgūši gan pamatiemaņas, gan apgūši specialitāti, gan arī dzene ir iegūši visas darbības nepieciešamās, lai darbotos vienības sastāvā un pildītu kaujas uzdevumus kopā ar profesionāļiem. Mēs esam šajā gadā arī pielāgojuši Valsts aizsardzības dienestu kā karavīru, kas ir mūsu rindās, nevis uz vienu gadu, bet kā ir pamata sastāvā un līdz ar to mums tādi šķiešana nebija, kad mēs kaut kādā veidā viņus savādākā veidā izceltu, un man liekas, tas ir panākums. Jā, mēs, protams, zinām, ka nākamais iesaukums būs jūlijā. Nu, domājot vispār par tām priekšdienām un par nākamajiem iesaukumiem, kā jūs šobrīd redzat, cik motivēts, cik ieinteresēti ir jaunieši un arī tie, kas piesakās Valsts aizsardzības dienestam, un tad varbūt arī drīzāk kā vēl motivēt tos, kas kaut kad pieteiksies, ja, nākamajos iesaukumos. Es domāju, viss sarežģītākais ir tas pirmais solis. Pirmais solis ārpus komforta zonas, nonākot apakšvienībā, nonākot varbūt vidē, kas ir nav zināma. Līdz ar to, apzinot tos apstākļus un arī tos uzdevumus, kas šobrīd Valsts aizsardzības dienesta karavīriem, kas ir veicami šajā gada periodā, noteikti radīs apstākļus, lai šī bariera pazustu. Un vairāk varbūt iepazīstinot, un mēs to maksimāli daram, lai iepazīstinātu, ko mēs daram ikdienā, nu, radīs varbūt lielāku interesi. Savukārt nonāk, kad karavīrs ir vienībā, jau iegūtā pieredze un izveidotā mācību sistēma rada apstākļus, kad jebkurš, kurš ir mūsu rindās, spēj apgūt jaunas lietas un kļūt par neatņemo sastāvdaļu mūsu vienībā. Jā, šo dienu kontekstā mēs arī izceļām NATO 75. Gada dienu un arī, protams, to, ka mēs, Latvija, jau varam atzīmēt 20 gadus, kopš esam iestājušies šajā aliansē. Vakar arī Ādažu militārajā bāzē pulcējās gan bruņoto spēku karavīri, gan arī aizsardzības nozars vadība, Latvijas un NATO paplašinātās kaujas grupas karavīri, arī jūs tur bijāt klāt. Kā jūs raksturotu to tās NATO pamatvērtības? Kā jūs minējāt, vakar dien bija 75. NATO gada dienas svinīgā ceremonija, un mūsu vienībai tā ir īpašs notikums, jo mehanizētās kainieku brigādes sastāvā ir NATO paplašinātā kaujas grupā kopš tā ieradās 2017. Gadā. Un mēs esam pierādījuši, ka mēs esam šajos, var teikt, sešos gados kopā roku rokā, gan latviešu, gan ārzemju karavīriem strādājot pleca pie pleca, pierādojuši, ka mēs varam sasniegt augstākos standartus. Jāsaka, ka neskaitāmu vingrinājumu laikā, militāru aktivitāšu laikā, brigādes sastāvā ir pieslīdētas visas procedūras, visi standarti, lai NATO apakšvienības darbotos viens vesels brigādes sastāvā. Un ir šis arī pasākums savā ziņā ir tas saskaites punkts par paveikto, kuru laikā arī pateicām paldies gan NATO karavīriem, gan arī organizācijām, kas sniedz mūsu atbalstu, NATO dalību valstīm, kas ir
tieši strādā šeit Latvijā, lai mēs varētu pildīt savu uzticēto uzdevumu, mehanizētāju brigādei veikt atturēšanu Krievijas agresijas un veikt arī valsts aizsardzību NATO robežas aizsardzību Latvijas teritorijā. Par aizsardzību runājot, kā jūs vērtējat, cik droši mēs Latvijā vispār jūtamies, varam justies un cik liela sasaiste tam ir ar to, ka mēs esam NATO aliansē? Es domāju, šeit ir jāskata, ka mēs esam viens vesels, mēs esam NATO valsts un arī tāpat, kā tikko minēja mūsu vienība, ir arī pakļautības ķēdē NATO sastāvā. Un mēs ikdienā jau vairākus gadus trenējam valsts aizsardzības plānus, un šeit ir viens aizsardzības plāns mūsu valsts teritorijas aizsardzība. Te nav dalāmi ne NATO, ne Latvijas aizsardzības plāni, un tiek paveikts ļoti daudz un sasniegts ir ļoti daudz. Neapšaubāmi, kad mūsu geopolitiskā situācijā nākotnē potenciālie draudi nepazudīs, un mums jābūt gataviem, jo vairāk mēs būsim gatavi aizsargāt savu valsti, jo drošāki mēs būsim, jo arī potenciālie draudi būs mazāki, un par to mums ikdienā noteikti nesāpēs galva. Latvijas robeža ar Krieviju un Baltkrieviju ir arī NATO ārējā robeža, kā mēs zinām un jau minējām, ka Latvijas Krievijas sauszemes robežas posmos žogu būvniecībā iesaistīta apmēram 80 karavīru un zemesargu. Kas ir tie galvenie iemesli, kādēļ tieši šobrīd arī karavīru un zemesargu ir piesaistīti šīs robežas būvēšanā? Jā, tai skaitā arī mehanizētās kainieku brigādes lielākā daļa, varbūt no tiem 80, kas ikdienā veic pienākums. Šonedēļ devās uz pierobežu sagatavoties veikt žoga būvniecību. Bruņotiem spēkiem ir tad delegēts šis uzdevums, atbalstošs uzdevums valsts nekustamo īpašumu aģentūras vadībā veikt žoga būvniecību. Tas ir miera laika šķērslis, ja var teikt, vai kontrolas žoga funkcija, kas atbalsta pamatā robežsardzi, bet tas arī ļoti svarīgi arī bruņotajiem spēkiem. Līdz ar to, nu, saņemot tādu uzdevumu, bruņotie spēki mēs esam sagatavojuši, plānojuši, un no šīs nedēļas mēs esam jau uzsākuši darbu. Un vakardien jau pirmais žoga staps tikai jau mūsu atbildības rajonā jau tad iedzīts, un tad darbu mēs esam uzsākuši, un to veiksim nākošos mēnešus. Mūsu atbildībā ir 20 km, kas ir Ludzas un Balvu pašvaldību teritorijās, pieglošajā robežu teritorijā. Bet vai tas tad nav fundamentāli mainījis tādu dienas ritējumu, dienas kārtību, mehanizētāju kainieku brigādei ikdienā, jo, ja jūs minat, ka tad lielākā daļa no šiem 80 karavīriem ir tieši no šīs brigādes? Tas noteikti ir papildus uzdevums un sloks, bet mēs esam sarorganizējušies tādā veidā, kad no kopējās skaita, tad, ja tur divas trešdaļas mehanizētās kainieku brigādes, ja tad ir, mēs nodrošinām šos cilvēkus nepārtraukt uz rotācijas kārtībā. Tādējādi, lai mēs varētu uzturēt gan apmācību, gan ar visas ikdienas aktivitātes, tā ir skaistā valsts aizsardzības dienas, tā kulminācijas mācības, pirms viņi dodās jau rezervē pēc valsts aizsardzības dienas, tā kas noslēgsies 31. maijā. Par pārslodzi nav bažas? Mēs balancējam savus uzdevumus, lai mēs tos varētu izdarīt. Esam no kaut kā atteikušies, bet pamat savus uzdevumus, kas ir nepieciešami, mēs tos no kalendāra un uzdevumu saraksta neesam izņēmuši. Jā, NATO ārējās robežas stiprināšana, valsts aizsardzības dienas, protams, ir dažas no garantijām mūsu drošībai arī pašu spēju pilnveidošanas pat laban. Kā ir, kas ir tie, varbūt, tie galvenie uzdevumi, kas arī ir jāizvirza tās pašu spēju drošības stiprināšanai, arī, protams, tās ikdienas mācības, dažādi manevri, kas tad īsti notiek šobrīd, kas notiks arī tuvākajos mēnešos? Es domāju, mēs esam uz pareizā ceļa un būtiskām izmaiņām te nebūtu jābūt. Es runāju par mūsu vienību, bet mēs esam kopā ar NATO kaujas grupu pildījuši un trenējuši kaujas uzdevumus, lai varētu veikt valsts aizsardzību mums delegētos atbildes rajonos vai atbilstoši reaģējot uz to, un tas arī jāturpina. Skatoties uz mūsu nacionālajām spējām, definētie 10 spēju un noteikti vairāk spējas, kas jau bija pirms 5 gadiem definētas, šobrīd viņas pa daļai tiek realizētas, un pieturoties pie tā plāna, gan pieturoties arī finansējumu un šo spēju integrācijas, mēs arī paaugstinām savas kaujas spējas, kas ietver sevi arī
ne tikai uz sauszemes spējas pretgaisa aizsardzības, pretgaisa jeb gaisa novērošanas spējas, sabiedroto uzņemšanas spējas un arī jūras spēku sadaļā, krasta apsardze un daudzas citas sadaļas, kas tiek tālāk atvasinātas, lai celtu kaujas gatavību visos spēku veidos. Vēl par šo gadu, vēl varbūt runājot, kādas vēl ir mācības ieplānotas, cik biežas varbūt tās? Vai to arī kaut kā iedzīvotāji? Jutīs, pamanīs. Jā, mūsu mācību kalendārs, es runāju par mehanizēto kaimiņu brigādi, ir ļoti, ļoti intensīvs. Jau nākošanā daļa mēs sāksim artilērijas un netiešās uguns mācības, piesaistot arī gaisa, NATO gaisa atbalstu, tajās mācībās piedalīsies arī zemesardzes otrā brigāde un trešā brigāde, kuru mērķis ir trenēt, sniegt netiešu atbalstu manevru vienībām. Pēc tam sekos uzreiz dalība Somijā, organizētājas mācībās, kurā ir mehanizēta rotu, plus mēs piedalāmies Somijas organizētās līdzīgās teritoriālās aizsardzības mīgrinājumā. Papildus jaumā, ja mēnesis šajā pirmajās nedēļās, tad kulminācija valsts aizsardzības dienestā, kuru mehanizētās kainieks bataljona līmeņa apakšvienībās jau tādus testa mīgrinājumus izpildīs, lai vienība ir spējīga veikt aizsardzības un uzbrukuma operācijas.